Nu ko, labrīt, labrīt, saskarsmes problēmās! Šodien mēs runāsim par ekskursiju stāstiem un mums viesos šorīt ir Aminata. Labrīt! Labrīt, labrīt! Čau! Labrīt, labrīt, labrīt! Kā tu jūties? Es jūtos ļoti labi. Izgulējusies, jā. Ārā slīd, ārā neslīd, mēs runājam iepriekš, kā ārā, nu tā nedaudz šodien varētu slīdēt. Ir bišķi slīdens, bet viss kārtībā, Ziemassvētku sajūta. Jā, un pēc projekta es atpūšos jau otro dienu šodien, tā kā man viss ir vienkārši fantastiski. Ā, super, tad īstenībā ekskursijas stāst varētu būt tā lieta, par ko arī runāt, ņemot ārā, ka tas galvenokārt saistās arī ar atpūtām. Tātad, vidusskolas laikā, pamatskolas laikā, kā tev bija ar ekskursijām? Es arī, protams, braucu ekskursijās ne tik bieži, kā varbūt visi mani klases biedri, bet, ir pieredze tajā. Ir varbūt kāds konkrēts, tāds amizantāks stāsts vai jautrāks stāsts, ar kur tu vēlētos šorīt padalīties? Oi, nu tā prātā nenāk. Ā, nē, ir viens, kad es apmaldījos. Mēs aizbraucām ekskursijā uz Čehiju un es kaut kā apmaldījos un pazudu no visas grupas. Tad es meklēju ceļu atpakaļ pati visā, nu, pilsētā es vienkārši aizgāju pa citu tiltu nekā visi pārējie. Un, jā, man liekas, es nezinu, vai man bija telefons, bet, nu, es vienkārši staigāju un kaut kā nejauši atradu. Pat nedomāju to, ka visi citi ir absolūti citā vietā, vienkārši kaut kur gāju un, jā. Nē, nu, tad es pēc kaut kāda laika satiku arī citus cilvēkus, kas bija ar mums kopā un kaut kā ar viņiem kopā aizgājām līdz tam autobusam, bet, nu, kādu stundiņu es pastaigāju vienu pat 12 tad, gados. Tad tu biji vairāk tas mierīgais skolēns, tas, kurš, nu, nav tas, kurš, piemēram, daudzās vai rada problēmas, un tad skolotājiem ir jāskaidrojās un jādusmojās, tad tu biji tāds mierīgāks skolēns. Nu, es biju skolēns, kas daudzās, bet netaisa problēmas, tā es teiktu. Ok. Bet ekskursijas autobusā, kur tu sēdēji priekšā, pa vidu vai aizmugurē, jo tā arī droši vien varētu iedalīt cilvēkus, vai ne? Nu, kā kuru reizi, bet priekšā laikam nē, tomēr. Vai nu pavīdu, nu skaidrs. Jā, labi. Kur jūs, Elīna, Mārtiņa, kur jūs sēdējāt autobusā? Priekšpēdējā rinda. Katru reizi priekšpēdējā. Pēdējā bija bišķiņ jau priekš tiem, kas ir pa daudz izlaidušies dzīvē. Jā, bet priekšpēdējā parasti bija. Es tagad cenšos atcerēties, nu kaut kur, nu tajā tālākajā galā drīzāk, bet es arī, man liekas, ka pēdējā vai es kādreiz sēdēju, es nezinu. Zini, pēc atzīmēm, ja vērtētu pēc atzīmēm, man vajadzētu sēdēt pašā priekšā, jo pamatskolā es biju ļoti sekmīgs. Wow! Pēc tā kāda draugi man bija, es sēdēju aizmugurē, jā. Bet, protams, arī uz ekskursiju parasti tika ņemts līdz kaut kādas un tādas... Vai nu tas bija maizīts, vai nu tas bija kaut kas cits, tad, Aminat, kas vienmēr tev bija līdz uz ekskursijām? O, es jau vairs neatceros. Un droši vien arī kaut kādas maizītes, bet tas bija tik sēn. Es neatceros. Nu jā, laikam maizītes kaut kāds ūdens, kas tur vēl varēja būt atkarīgs arī no tā, cik gara tā ekskursija, vai uz vairākām dienām, vai vienas dienas ekskursija. Bet, nu, laikam jau vienas dienas, tad tās maizītes, jā. Jo es atceros, ka tajā laikā, tad, kad bija tā visa maizīša lieta un ekskursija lieta un ko, tad parasti bija siera maizītes, kuras bija, nu, tās karst maizes, un tad tas siers visiem vienmēr bija, nu, tāds kā gumija. Nu, vairs nebija vispār izkuses, vairs nebija īsti garšīgs. Un maizītes vairs nebija traukšķīga. Jā, tāda jau mīksta un nepārāk patīkama un, jā. Bet, klausītājiem, protams, arī ir savi stāsti un ar to, ko viņi ir padalījušies un kādas viņiem ir bijušas, teiksim, kādi viņiem ir bijuši piedzīvojumi. Līdz ar to es domāju, ka mēs varam mēsties iekšā un arī, ja kāds klausītājs pašlaik, kurš šo dzird, grib padalīties ar savu stāstu, droši rakstiet mums to. Tātad, ar ko mēs varētu sākt? Braucām ar klasi ekskursijā. Neatceros, kurā klasē, bet varētu būt pamatskola. Braucām divas klases mazā, diezgan vecā busiņā. Atpakaļ ceļā mums izkrita puse no loga.
autobusā, ja? Piestājām malā, kāpām ārā. Visi jau domāja, ka jāzina vecākiem, jau bija izmisums, bet beigās nostupējām vietējo autobusu un mūs aizveda mājās. Ar mūsu autobusu aizbrauca šoferis un arī tas skolēns, kurš bija vainīgs pie loga izkrišanas. Vēl joprojām braucot garām tai pieturē, atceros šo gadījumu. Wow. Nu, varbūt kāds loga izkrišanas stāsts arī kādā no jūsu piedzīvojuma, teiksim tā... Ja par šoferiem, tad es atminos, ka reizēs, kad sanāca braukt ekskursijās uz Rīgu, līdz ko mēs uzbraucām uz Jūrmalas šosejas, tad visam autobusam bija jāapklust. Jo te sāks intensīvi satiksme. Trīs joslas vienā virzienā, un prast, ja ir šoferi, kas nav pieraduši pie tādas satiksmes, tad visam autobusam bija jāstāv klus. Wow! Tas ir tas brauciens uz Rīgu. Es tā pieļauju, man ne? Tas lielais, ja tu iebrauc Rīgas centrā, tad nedrīkst runāt. Klusums. Šoferis koncentrējas. Jā, tā bija. Wow, tu esi no reiz dzirdi. Es laikam tam vispār arī pievērsus uzmanību. Mārtiņš ir no Ventspils. Es esmu no Cēsīm. Mums ekskursijas uz Rīgu, tas bija tāds, nu, notikums. Protams. Jūs esat no Rīgas puses. Kur jūs braucāt ekskursijas? Kas bija tās top vietas? Es tiešām tagad vispār neatceros. Nu, nē, nu mēs, protams, pa Latvijas pilsētām braucām, arī ārpus Latvijas izbraucām. Bet es tagad neatceros tiešām tās pilsētas, kurās mēs bijām. Vai tev arī bija viens no tiem tie slavenie braucieni uz Stokholmu ar kuģi? Vot, vai arī tādi braucieni ir bijuši? Ir bijuši, bet es nebiju. Es tajos nebiedlījos, diemžēl. Jo zinu, ka diezgan lielai daļai no skolām tādus brauciens arī aizliedz, tikai tā jums dēļ, ka bija, nu, nezinu, tur tādi traki atgadījumi, un kas tur ir noticis, un kas tur nav noticis, un tā tālāk. Es zinu, ka, ja man tērāk, es, nu, pierīgā dzīvoju un pierīgā mācījos, tad mums uz Rīgu bija, es atminos, ka mēs braucām uz Gudrs vēl gudrāks filmēšanu, to es atceros, to es ļoti labi atceros. Kad mūsu klasbieris arī tika finālā un uzvarēja un vispārējais, tad tas bija lielais, foršais, jautrais piedzīvojums. Un vēl bija arī tāds avārijas brigādes parks, to es arī atceros, bet tas jau bija kaut kādās mazajās klasītēs, un īstenībā vienīgais iemesls, kāpēc to atceros, ir tāpēc, ka klausītājs ir arī rakstījis par atgadījumu šajā tā ekskursijā, jo viņi stāsta, ka 8. klasē braucu ar skolu ekskursijā uz avārijas brigādes parku, viss forši, līdz brīdim, kad no karuseļa izslīdēja Maks un kāds to bija savācis. Mm. Tan, tan, tan. Ar asarām acīs skraidīja pa visu parku un domāja, kur tas palicis. Izrādās, ka Maku bija savācis mans klases biedrs un nepateica, ka ir pie viņa. Nu, tā mēs darīt tie klases biedri, jā, nekas jauns vēl laikam nav. Bet šis arī tāds īsais tās, bet nedaudz smieklīgais. Staigājām pa muzeju, es klases biedrenei saku, paskaties, kāds ir smuks čalītis, pagriežu sievieti gados. Tas bija tik nežēlīgi neveikli. Es saku, ka tu sajauc principā dzimums. Tā tas arī ir gadījies vismaz kādai no mūsu klausītājām. Kaut kā tā, bet turpinot par ekskursiju tēmām, un tēmu. Tagad nav skolas ekskursija, bet episks notikums autobusa ekskursijā. Braucu ar mammu uz Igauniju ar turismu firmu. Ceļā bija jāpaved labs laiks, tāpēc pa vidu ēdām. Līdzi tika paņemti ķiršu tomāti. Es nav nejausmas kādu iemeslu dēļ, izdomāju, ka jāliek nevis visi ķiršu tomātus mutē, bet jākož uz pusēm. Mēs jau varam iedomāties, kas šeit notiks. Liek teikt, ka tomātu sprāga un sula lidoja uz visām pusēm. Ar tomātu sula un cēkliņām tika apšakstīts ne tikai autobusa loks, bet arī priekšā sēdošās sirmās kundzes sakasītie mati. Protams, ka viņi juta un ar roku taustīja, kas ir noticis. Es tik ļoti centos turēt smiegus un pat neatvainojos, ja godīgi es tā arī nesapratu, vai viņi saprat, kas notika un kā vispār par kaut ko tādu atvainojas. Aminat, lūdzu pastāsti, vai es dzirdēju tos smiegus, varbūt tev kaut kas līdzīgs ir atgadījies? Nē, ekskursijās nē, bet nu es vienkārši iztēloju to situāciju, to nevajag. Es domāju, ko es darītu, ja man mātos atlidot kaut kas tāds tomāti. Ja tev nav kādreiz, nezinu, kaut kādu kožanu vai kaut kas tamlīdzīgs ieķepis matos, ka kāds cits cilvēks to ir izdarījis ļaunprātīgi iemeslu dēļ vai humora dēļ? Man matos, paldies Dievam, nē, jo tas, es nezinu, kas būtu, ja tā notiktu, bet man vienreiz tā ir bijis, ka es nejauši savu kožanu atstāju citu cilvēku matos. Un kā tad tu par to atvainojies pēc tam? Nu, tas bija diezgan drausmīgi. Tas bija puisis un nu, es viņam saku, nekusties, pagāju, es tev tūlīt izvilkšu. Un viņš, protams,
paņēma pats ar rokām to kožļenu un visu, un tās bija beigas, un viņam pēc tam nācās nodzīt matus vispār. Bet kā izskatījās labāk, pirms vai pēc? Nu, pirms. O, nē. Nu, man nesen, šis gan nav saistībā ar ekskursijām, absolūti nav, bet vienkārši nepatīkamām lietām, kas beigās paliek matos. Es vienkārši nesen biju Spānijā, es nesen biju Barcelonā, un tad tur bija tāds viens nepārāk patīkams atgadījums, kur es nevēlos ieslīgt visās detaļās, jo tas tiešām bija šausmīgi pretīgi, un ja kāds klausītājs pašlaik ēd, tad es ieteiktu jums... norīt to, ko jūs ēdat, un nedaudz apsāties. Jo šajā situācijā bija tā, ka es gaidīju savu mammu un savu māsu, kamēr viņas tur izskaida lielveikalu, un es vienkārši ļoti nevēlējos, nebija vajadzības un ko. Un es pasēdēju maliņā, bet milzīgs lielveikals un diezgan daudz cilvēku un tā tālāk, un man blakus apstājās arī puisis ar savu mammu, cik es sapratu, un, bet viņš ir slims. Un viņi vēl joprojām tur izmanto maskas, un šis cilvēks arī izmantoja masku, bet tajā brīdī, kad viņš sāka klepot, šaudīt un tā tālāk, tad viņš noņēma masku. Un viņa puņķītis lidoja tieši manā virzienā un manos matos, un tas bija ārprāt, cik pretīgi. Šis cilvēks gan neatvainojās, bet es esmu diezgan pārliecināta, ka viņš redzēja to, kas tur manos matos tika. Bet jā, nepārāk labas situācijas, nepārāk patīkam. Līdz ar to es ieteiktu visiem cilvēkiem arī atvainoties un ziņot to, ka hei, tev kaut kas ir matos, vai hei, piedod, es tā absolūti negribēju darīt, jo, protams, tu negribi to tādā situācijā izdarīt. Bet tev kaut kas tur ir. Jā. Tas ir par to. Turpinot, vēlprājām par tiem ekskursiju stāstiem, tā gan nebija ar skolu, bet gan ar vecākiem. Pa ceļam ekskursijā piestājām pie veikala, lai ieķertu ko uzkožamu. Kad iznāca no veikala ārā ar savu draugu, gājām uz mašīnu un tā lēnām sāka braukt prom. Nodomāju, ka joko, smējāmies un mēģinājām to noķert. Kad uzbrauca uz lielā ceļa un uzņēma ātrumu, palikām nesaprašanā un zvanījām vecākiem, kad mašīna jau bija tālumā. Pa telefonu varēja saprast, ka viņi ir ieskatījušies aizmugurējās sēdeklī un saprat, ka mēs neesam. Tad rēkdama atbrauc mums pakaļ. Nu, vecāki absolūti aizmirst, ka viņiem laikam arī ir pasažieri. Tā gadās, tā varbūt tā mēdz gadīties. Tas izklausās kā kaut kas no filmas, no filmā, ka parasti aizbrauc autobus vai kaut kāds tāds scenārijs, ka tevi atstāja vienu pašu nepazīstamā vietā un tagad, oh, ko tagad darīt? Un tā tālāk. Es pieņemu, ka tev tā nav bijis, ka tev kāds aizmirst, ne? Nē, bet tajā brīdī, kad es apmaldīju Čehijā, es baidījos, ka visi aizbrauks bez manis uz citu valstu un es palikšu šeit. Cik gadu tev apmēram bija tajā 12. Reize? Tas nozīmē, jo apmeldīties tajā laikā ir kaut kas pilnīgi cits, nekā apmeldīties šobrīd. Paņem atver telefonā kādu karti vai tur zvanī internetos vai vēl nezinu kā. Tajā laikā jau nekā no tā principā. Jā, man liekas, man bija tāds Siemens telefons A35 vai kaut kas tāds. Tas telefons man vispār nepalīdzētu neko. Labākajā gadījumā varēja kādu uzzinīt, bet noteikti nebija nekāda navigācija. Nu jā. Un tad arī, ja tu esi svešā valstī un iet un prasīt cilvēkiem, kur kas jāiet, tu pat nezinu, uz kurien viņi visi devās, tu esi absolūti apstulbus. Ak, Dievs, nav patīkami būt tādā situācijā. Absolūti nav. Nav patīkami arī būt šādā situācijā. Šis ir tāds nedaudz garāks tās, bet... Mēs ar vidusskolas klasi devāmies ekskursijā uz Lietuvu, tātad arī ārpus Latvijas robežām. Mūs ielaida veikalā, kā jau katrā ekskursijā. Mēs noparkojāmies autobusu stāvvietā. Neko lieki nedomājot, devāmies iekšā veikalā. Iznākot ārā no veikala un dodoties uz autobusu, mūs sagaidīja policija. Neviens neko nesapratām, līdz aizjot tuvāk mums pasaka, ka autobusa apzaga. Nozaga dažas somas, jo visi atstājām tās autobusā. Vēlāk ieradās vēl dažas policijas ekipāžas, un tā mēs visi kādu laiciņu tur stāvējām un neko nezinājām, līdz izrādās mūsu autobusa apzaga bezpajumtnieki, kur turpat krūmos dzēra alkoholu. Izvairs neatceros, bet laikam kāds bija redzējis, ka viņi ir devušies tur kaut kur pa mežu bēgt, jo daži klasbiedri gāja pa pēdām un mēģināja atrast nozagtās somas. Neko neatrast. Pēc vairākām stundām mums beidzot ielaida autobusā, lai vispār apskatītos, kuram tad tās somas beigās ir nozaktas. Tad mēs pasēdējām vēl kādu laiciņu autobusā, līdz mums atļāva doties uz viesnīcu. Un tiem, kuriem bija
nozagt somas, viņus aizveda pratināt. Neatceros, kurā brīdī īsti, bet tos zagus noķēra un mūsu acu priekšā iebāza policijas mašīnā un aizveda. Mēs laimīgi aizbraucām uz mūsu noierēto viesnīcu un sapratām, ka nav labi. Viesnīca bija vienkārši briesmīga. Gults bija izglāts, pagulēt tur nevarēja blakus dzelzceļš, kas radīja briesmīgu troksni, un no visa lielā stresa es paspēju vēl saķert temperatūru. Šī ekskursija bija viens liels piedzīvojums, kuru aizmirst nespēšu visu mūžu. Liek piebilst, no pilsētas apskates mums nekas nesanāca, jo viesnīcā mēs bijām naktī un nākamajā dienā mēs jau no rīta devāmies mājās. Nu tā kā šai personai un šīs personas klasei, nu tā diezgan īpatnēja ekskursija izklausās, vispār neko neredzēt no Lietuvas un principā tikai redzēt policiju, iespējams dažiem pat policijas iecirkni un nakti. Bet kurš apzogs kolēni autobus? Saula raksta, ka viņam čoms parasti ņēma pelmiņus termosā līdz ekskursijām. Zinamies, ka tu esi zaglis un tas ir tas tavs guvums. Jā, jo tur jau parasti, kas ir skolēniem somās, un tur labākajā gadījumā ir tās pašas karstmaizes, kuras īsti nav viskaršīgākās, jāsaka godīgi. Bet nu, es pieņemu, ka izmisuma situācijā... Bet kā viņi tika tas autobusā? Tā. Viņi izsita logus vai? Nu, cik es sapratu, jo es centos īstenībā nedaudz šo stāstu saīsināt, tad te vēl tika pieminēts tas, ka tas autobus bija vienkārši vaļā atstāts un vienkārši neviens iekšā nebija. Es, līdz ar to es pieņemu, ka nu, tiešām viņi redzēja izdevību, ja viss ir vaļā, kāpēc lai nedotos iekšā, lai gan neapdomāja to, ka viss izmēr, ka visi šie skolēni ir ar saviem makiem veikalā, ne jau tie maki stāv, piemēram, autobusā. Bet jā, šāda situācija ceļš, teiksim tā, ārpus Latvijas. Labi, cik es saprotu, Amina, tev ir tas, tā ekskursija uz Čehiju. Mm. Vai tu esi kaut kur citur devusies ārpus Latvijas, kur tu vari atcerēties kaut ko? Tā, nu, skolas biedriem es tiešām neatceros. Es neatceros, kas notika vispār kurā pilsētā. Viss ir vienā lielā čupā, vienā lielā mikslijā. Man šķiet, ka es ekskursijā ar klases biedriem biju kuldīgā, bet varbūt man tā tikai šķiet. Jo es zinu, ka visi brauc uz kuldīgu, bet vai es tur biju ar klases biedriem vai viena pati, tā kad kaut kad nesen, bet es tagad nevaru saprast. Elīn vai Mārtiņ, vai jums ir kāds stāsts no ekskursijas stāstiem, kur jūs esat devušies ārpus Latvijas? Jo es pieņem, ka tie kuģi stāsti varētu būt tādi uz Stokholmu. Ārpus Latvijas mēs nedavāmies. Nē, mēs nebijām, mums tik ļoti neusticējās. Jo es mācījos Ventspils 5. vidusskolā, kas nu jau ir Ventspils pārvents pamatskola, un tas bija tāds... Ja Ventspilī vērtētu pamatskolas pēc reitinga un pēc atzīmēm, tad 5. vidusskola nebija augstākajā galā, un mums īsti neusticējās ar tādām lietām. Pa Latviju pabraukāt, jā, un nekur tālāk, kur 3 stundas būtu jābrauc šoferim. Bet par tādām reizēm, nu pat es kaut kā centos patīt to bildu apakaļ, ir vienkārši bijušas reizes, kad mēs bijām jaunāki, tas vēl bija sākuma skolā, kaut kāda 3. vai 4. klase, kad ir sarunāta ekskursija, jaunieši jau priecīgi dodas un brauc un gaida autobus un 10 minūtes paiet, nav autobus 20 pusstundu un ir redzēts, ka autobus vienkārši ir aizmirsts sarunāts. Nē! Vienkārši nav sarunāts autobus un pilns ar jauniešiem, kuri tik ļoti entuziastiski ir gatavi braukt kaut kur un mums tur jau sāka teikt, nu, būs jāiet mācīties. Tas ir tā kā tāds pretstats tam, ko tu sagaidi no dienas. Līdz brauks ar draugiem ekskursijā, bet beigās mēs gājām mācīties. Oh, ārprāts. To es atminos. Ārprāts. Vēl par tādiem autobus stāstiem es atminos to, ka ja mēs braucām vairākas klases kopā, jo bieži vien vienkārši bija tā, ka brauc vairākas klases, vairākas paralēlu klases un arī, nu, varbūt jaunāki cilvēki vai vecākas klases vai vienalga. Un tad vienmēr bija tas jautājums, kurām ir kurš autobus. Un vienmēr viens vai divi autobus bija labāki par visiem pārējiem. Vienmēr bija kaut kāda izlicēja, kaut kāda, šajā noteikti ir ventilācija, šajā noteikti ir, nezinu, tualeti vai kaut kas tam līdzīgs, šis noteikti ir labāks autobus. Un es atminos, kā vienmēr mūsu klasē ieslīdēja, tas nepārāk labais autobus. Sliktais, jā. Nu, tas ir sliktais, jā. Un vēl tie šoferīši arī, nu, ka kurš tur labāks, kurš tur jaukāks, kurš tur nepārāk. To es arī atminos, ka tā bija tāda loza, vai mums būs tas jaukais šoferis, vai mums būs tas stingrais šoferis, kurš aizliedz vispār runāt. Un nekādu mūziku nevar skandināt un vispārējais.
Varbūt var nolasīt, tā mums īziņa mašīna arī ir tāds diezgan liels birums ar visdažādākajiem stāstiem, bet tu prasīji arī par to braukšanu ārpus Latvijas, un Emīls ir padalījies savā pieredzē. Viņš raksta, ka 8. 9. klases ekskursijās nedrīkstēja aizmigt, jo vienmēr kādam bija līdz marķieris, kuru nomazgāt nevar, un tie nelaimīgie, kas aizmigus sejas, tika apzīmēts sākot no rūpjībām līdz ar dzimumu locekļiem, un viss autobuss smējas, jo to nabagu, ko apzīmēja, nesaprat, tas pats nesaprata, par ko visi smējās. Un vienreiz, kad bija 2 dienu ekskursija uz Sārumsalām, vienam klasesbiedram ļoti nepaveicās panākti no paralēlā klases krutie džeki ienāca mūsu istabā un salīmēja nabaga matus pie spilvena. Un principā šādi esot bijušas arī izdarības vienkārši visu pamatskolas laiku. O, nē! Matus pie spilvena. Pamatskola ir diezgan brutāls laiks. Negribētu atgriezties, noteikti, nē. Diezgan drausmīgi. Un, Aminot, vai tev kaut kas līdzīgs ir atgadījies, vai varbūt ne par, nu, matas pilīmešanu? Man liekas, arī līdzīgas lietas notiek. Jā. Nu, tas neatrast. Es tagad vispār domāju par ekskursijām, un es laikam atceros tikai ballītes. Bet es pat nevaru pateikt, kas vispār, kas tā bija pa pilsētu, un kurā gadā tas bija. Es tikai atceros kaut kādus momentus, kas bija diezgan briesmīgi patiesībā. Bet, jā, nu, neatceros neko tādu šobrīd. Atceros vienīgi, ka man viena, es laikam biju 10. klasē, man viena klases biedrina iekrita kaut kādā dīķī, un viņi visi bija slapji. Un tad viņi bija jānest kaut kā uz istabiņu, un es neatceros jau, kas tur tālāk bija, bet, nu, diezgan traki, jā. Varbūt Aminot bija tas cilvēks, ka tu visu novēro maliņā un īsti neiesaisties tajās visās lietās, tā kā kaut kādas sliktas lietas notiek apkārt, bet tev tāds, nu labi, es varbūt varu pazust Čehijā, bet nekas cits slikts ar mani nenotiks, un tāpēc varbūt tu arī neatceries, varbūt kādam tā tomēr bija traumatiska pieredze, un tāds, nē, vienkārši pastaigājies, ieraudzīju, o, oh, kas bija tagad dīķī, bet nu, kas bet, bet jā. Nu, es nebiju uzmanības centrā parasti tajos braucienos. Bet, jā, nu, es arī kaut kādas trakas lietas darīju, bet ne tā, lai man pēc tam pašai ir kaut kādas problēmas, tādēļ tā nebija. Nu, tas ir īstenībā. Es zinu to, bet, jā, man arī bija tāds. Tā kā uz robežu visu laiku es ar izteikumiem un darbībām. Es ātri vēl nolasīšu Adažetgars stāstu. Viņš raksta, ka 11. klasē braucām ekskursijā uz Vāciju. Atpakaļ ceļā Polijā nakšņojām viesnīcā. Protams, vajadzēja bišķiņ ietusēt. Un savācāmies vienā istabā. Laikam bijām par skaļu un numuriņā atslēdza elektrību. Gājām uz nākamo. Tur arī atslēdza. Galu galā pēc 3 līdz 3 apmēram 4 numuriņiem aizgājām gulēt. Bija ļoti jautri. Tas nozīmē, ka viņi staigāja no viena uz otru. Un ballīti vienkārši nespēja iegriezties, jo visu laiku tika atslēgta elektrība. Jā, nu, ir vienmēr arī tās skolotājs, kuras nu, noliedz un negrib nekādas tusiņas un nekādas čalošanas, ir sevišķi tā ir palikšana par nakti pa kaut kur. To es arī atceros. Es atceros arī, ka mēs braucām diezgan bieži Tautsdē kaut kādos pasākumos ārpus Latvijas, kad bija jāpiedalās kaut kādos festivālos. Un tad arī vienmēr bija tā, ka tā skolotājs klauvē pie durvīm. Un es atceros, kā es ar savu draudzinu mēs speciāli, nu, kāpēc mēs to darījām, es nezinu, bet mēs speciāli skrējām uz dušu un slēpāmies dušā, jo it kā tur neviens neskatīsies un tur neviens neko nesapratīs, ka mēs tur atrodamies. Jā, tās bija tāds īpatnējs, ļoti īpatnējs lietas, kas tur notika. Labi, bet šautauts visām klases audzinātājām, kuras pārakstījās ar šito. Jo viņas jau zināja, viņām kalendārā šis bija atpilgts ar sarkanu marķieru, viņas tā kā gaida tādā, šitā diena jāpārdzīvo, tad būs viss. Jā, es nesen redzēju vienu tādu kārtīgu skolas ekskursijas autobusu, un es skatījos uz tam skolotājiem un gribējās pateikt, paldies jums, ka jūs bādat tos bērnus, jo es tā negribētu būt viņu vietā. Absolūti, nē, absolūti. Tas būtu diezgan traki. Nu, tuvojamies mēs šīs stundas izskaļai, runājot par ekskursijām un ar to, ar kas tajās piedzīvots. 293-120-20 turpināsim mēs pēc ziņu pauzes. Mums pie mums viesos Aminata. Paklausīsimies ziņas. Un tad jau atgriezīsimies mēs pie jūsu stāstiem. Tie ir gana daudz te sasūtīti.
Saskarsmes problēmas. Saskarsmes problēmās šodien par ekskursijām, un kā Wikipēdijā rakstīts, ekskursija ir cilvēku grupas ceļojums uz vietu, kas atrodas ārpus viņu parastās vides. 2022. Gadā veikts pētījums atklāja, ka kultūru bagātinošu mācību braucieni lika skolēniem izrādīt lielāku interesi par mākslu, lielāku toleranci pret cilvēkiem ar dažādiem uzskatiem un uzlaboja viņu izglītības rezultātus. Es nezinu, kurās ekskursijās mēs bijām, bet mēs šajās noteikti nebijām. Nē, izklausās, kā man tad noteikti bijis. Amin, bet tev nepatīk šī definīcija. Tu nebija gatava, ka ekskursija ir Wikipēdijā, vai kā? Nē, ļoti precīzi definīcija. Vai pateicoties ekskursijām, tavas izglītības prasmes uzlabojās? Jā, nu spriežot pēc tā, ka es nevaru atvērties. Grību. Nē, bet nu vispār ekskursijas ir vajadzīgas, es uzskatu. Un nu nav jau tā. Tik slikti jau nav. Jā, bet SMS pāris cilvēki bija sasūtījuši īziņas to, kas un kā viņiem ir atgadījušies tajās ekskursijās, ne? Ah, jā, stāsti ir daudz un dažādi. Es nolasīšu Raivas stāstu, jo man tas likās diezgan amizants, un tā ir pozitīva atmiņa, salīdzinot ar dažām citām, kas mums ir arī bijušas. Pēc vienas no pamatskolas ekskursijām klasē bija plānots doties uz skolotājas lauku māju un tur palikt pa nakti. Lauku māja atradās diezgan dziļi mežā, kur bija grūti piekļūt. Kad bijām ieradušies un iekārtojušies, skolotāja sacīja: Džeki, gribat redzēt manu mašīnu? Protams, padomājām, ka to veco Opeli var nemaz nerādīt, bet realitāte bija citādāka. Viņa mūs aizveda uz necilu koka būdiņu, kur iekšā stāvēja pilnīgi jauns celtens Porsche. Izrādās, skolotāji to bija laimējusi loterijā. Tas bija milzs pārsteigums visiem, un jautājumi bija ļoti daudz. Domājieties, ko skolotājs slēp savā mazajā meža būdiņā? Tu ko? Ko? Es kaut kā... Raivi, piedod? Neticu. Man tiešām... Nē, pagaid, es tur... Raivis pierakstījis pāris mums... Norādes, es pameklēšu. Pameklē, vai bija tāda loterija, jā? Es esmu... Jau, bet tiešām. Nu, kādam jau bija jālaimē. Bet arī es pieļauju, ka tas Poršai neizskatījās, tā kā es to pašlaik, piemēram, iedomājos. Tas nav nekāds 911 vai kaut kas samaizīgs. Tas ir tāds, varbūt, nedaudz neglītāks. Jā, jā, tieši šis? Tas pats, Elīna, jā, jā. Tas varētu būt šis. Es arī gribu redzēt. Tas var... Wow, bet ko tu saki skolotāji? Tik stilīgi! Tik stilīgi skolotāji! Bet nu, tas varbūt fakts, tā nav skolotāji, bet tas ir laikam tas pats Porsche. Bet pagi skolotāji laimē. Bet skolotāji laimē. Domā, ka viņa ir tā izgulusies uz mašīnas kaputu un... Ā, nē, ne jau es par tādām bildēm. Ok, jā, es tagad citu bildēm. Ko tu saki, ja tas Raivis, kurš tev skolotāji, tev aizved uz mazu būdiņu tur mežu vidū? Gribu redzēt manu mašīnīti. Un viņa tev parāda zeltanu pašu, ko wow. Es gribētu izbraukt. Vai nē? Bet tas labi. Ja kundze tur to mašīnu garāžāt, viņa šo vērtību auga tikai ar gadiem tādā mašīnā auga. Ļoti labi. Interesants stāsts. Bet labs jautājums, vai tas ir vienīgais veids, ka šī mašīna dabū kaut kādu, teiksim tā, parādīties gaismā, kad runa ir par kaut kādiem klases biedriem vai kaut kas samaizīgs, vai viņi tiešām arī izbrauc ar to mašīnīti, vai viņi tikai rāda cilvēkiem un saviem studentiem, nevis skolēniem. Izklausās pēc svētdienas mašīnītes. Skolotāji bija tiesības. Svētdienas mašīnītes. Svētdienas mašīnītes, jā. Sestdienas citu. Piekdienu arī. Nē, ir tāds termins, svētdienu mašīnu. Ko es nezinu, svētdienas mašīnīti? Tā ir tā ekskluzīvā skaistā mašīna, ko tu negribi katru dienu braukāt pa ceļiem, bet kaut kas tāds ekskluzīvs un smuks, ko tu taupi. Svētdienā. Jā, nevis darbdienu mašīna, bet svētdienas mašīna. Jā. Kas vēl īziņās? Nu, kas vēl īziņās? Te vēl bija tāds stāsts. Zandis rakstīja par skolotāju, kur vienmēr ekskursijās ņēma līdzi olas ar ķilavām, un tad visi skolēni centās sēdēt maksimāli tālu no skolotājas. Ārprāts! Mm-hmm. O, es vienkārši iedomājos to smaku!
Un piesmukušā vēl autobusā, protams, kur ventilācija nu nav no tām vislabākajām, ja vispār ir. Ja? Mm-hmm. Tas varētu būt diezgan briesmīgi. Mikus rakst par to, ka viņam ekskursijas pamatskolas laikā bija kā svētki, jo no laukiem parasti sanāca braukt uz Rīgu un vienalga visi teātru muzeji. Galvenais apskats objekts bija lielveikals. Iepirkšanās centrs. Tā savulaik bija. Ielaida tur uz stundiņu. Darat, ko gribat. Viss lielveikals, viss tieši jums. Wow, cik ekskluzīva sajūta. Vispār runājot, mēs iepriekš runājam par tiem kuģiem un uz Stokholmu. Es vienkārši atradu caur saviem visiem stāstiem. Izmeklētu to vienu savu stāstu, kur tieši ir par šo kuģi. Tātad, ekskursija ar slaveno kuģi uz Stokholmu. Pašiem bija jāsarunā skolotāji, kas dosies līdzi. Tā sarunājam mūsuprāt foršākos skolotājus. Foršākais ir ieliktas pēdiņās. Viss bija jautri. Skolotāji arī, bet pēc tam skolotājs, kurš mums likās visvairāk easy going, jeb nu tāds, nu tā, kurš pieverāts uz kaut kādām visām palaidnībām, paldies. Nosūdzēja visu direktorei. Piepildījuši tikai to, ka viņš pats pirka nepilngadīgajiem alkoholu un flirtēja ar nepilngadīgajām meitenēm. Bet rezultāts kopš tā laika divdienu ekskurzijas vairs netika atļautas. Izklausās diezgan šausmīgi. Jā. Bet vienmēr ir tās ekskursijas, kuras aizliedz pēc tam citas ekskursijas. Mm-hmm. Ir tā kaut kāda robeža pēc šīs ekskursijas, un tās ir tādas ļoti slavenas, man liekas. Jā, tā tas ir. Es zinu, ka mums gan nebija konkrēta ekskursija, bet zinu, ka mūsu klase pamatskolā, man klase bija diezgan, nu, teiksim tā, tā bija parastā klase, kā, nu, ko nedarīt. To parasti rādīja kā tādu paraugu, ko nedarīt, jo, nu, visādas tur policijas ir bija pie mums un viss kaut kas tur notika un nepārāk labas lietas un tā tālāk. Bet es atminos, ka mūsu dēļ tika izņemti rokturi no logiem visā skolā, jo mūsu klase, mani klases biedri tajā laikā ņēma no pirmā stāvja, jums nebija, nu, netika ļauts iet ārā pusdienas sarbrīžos un tā tālāk, tas vienkārši, nu, tur neatļāva skola, un tad mūsu tieši klase bija ņēmusi šos tā logus un vērš vaļā un devušies, nu, kaut kādu turpat blakus, vai nu tas ir parks, vai nu tas ir kaut kāds mazais veikliņš, kur viņi vēlējas nopirkt kaut kādas lietas, bet jā, un tad viņi lec ārā no šiem tā logiem, no pirmā stāva un devās savās izpriecēs. Nu, un tad šī iemesla dēļ, tad pirmajā stāvā vairs nebija rokturu logiem, un tos varēja tikai, nu, tikai atvērt, ja tev, piemēram, ir pašam savs rokturs, un tad tikai tādā veidā, un tad tur, protams, arī visādas mahinācijas parunā par to, kā, kurš dabūs rokturi un kurš varēs atvērt logu, bet jā, tas tā mums. Es iedomājos, ka katrs nāk uz skolu ar savu rokturu. Bet tāds arī bija, tāds bija, tā, ka tu atradi rokturu, tā bija tāda laimes lieta, un varēja atvērt logu. Jā, bet, Tas mums tā tur notika. Tas tā tur bija. Nu, es nezinu, es esmu visu savu stāstus, kurus es apkopoju, pateikusi, pastāstījusi, vai ir kaut kas SMS, kaut kas izziņās ir atsūtīts, kāds stāsts varbūt vēl? Ir viens tāds jauks par to, ka viss ir atkarīgs no klases audzinātāja un ka kādam klases audzinātājs daudz ko iemācīja, gan baudīt dzīvi, gan kur tuguni, vai arī dzupu un kaut ko tādu. Tā ir arī pilnīgi cita veida stāsti. Bet, nu, kur tad jūs ekskursijā tagad? Es nesam biju ekskursijā Balī, bet kuru būs nākamais, nezinu. Bet vispār šito visu paklausoties, es nezinu, piemēram, kā jūs laistu savus bērnus uz ekskursijām? Jūs par to domājat tagad? Īstrīmā nē, līdz to pateicis, es nebiju par to iedomājusies, bet es visticamāk pateiktu kādu jauku vārdu un ļautu tam cilvēkam pašam visu mm-hmm. savus vārdus izbaudīt. Jo es nezinu, es nedomāju, ka es to varētu apturēt. Mm-hmm. Nu, es visu tā nedomāju. Es tikai cerētu, ka viņš nav viens no tiem cilvēkiem, kurš lauž ārā logus vai kurš atnes kaut kādu smirdīgu maizīti vai smirdīgu ēdienu autobusā vai kurš ir tas vēmējs. Bet, nu, to mēs bieži vien nevaram īsti mainīt vai uzlabot. Kaut kā tā. Jā, ir dažas kļūdas, ko tu vienkārši nevar iemācīties, kuras tev ir jāpiedzīvo. Vai ne? Jā. Un tā arī notiek. Galvenais, lai tas cilvēkbērns parūpējas par savu dzīvību un pārējais jau uz kārtībā.
Jā, tas būtu ļoti labi. Aminat, kā ar tevi, tu nevēlies nemaz, nu, piemēram, ja tev būtu bērni, tu nevēlētos viņiem ļaut toties ekskursijās? Nu, es nezinu. Nē, nu, gan jau, ka es ļautu, vienkārši es, man nebūtu kaut kādas fantāzijas par to, ka, nu, ka tur viss būs ļoti jauki un tā es jau zinātu apmēram, kā tas būtu, bet laikam es arī ļautu. Tas nebūtu viegli, bet laikam tiešām tas jāpiedzīvo katram cilvēkam pašam. Paldies mums vecākiem, kur mums ļāva doties ekskursijas. Paldies mums klases audzinātājiem arī. Jā. Paldies, paldies visiem iesaistītajiem. Paldies autobusu šoferiem. Jā, jā. Vecākiem par sponsorēšanu. Un, jā. Jā, vispār. Es tikai ātri pielikšu klāt. Tas vienmēr bija tik smieklīgi, jo man ļoti nepatika nekad prasīt saviem vecākiem naudu. Un tad tas bija tāds oficiālais moments, ka man jāprasa. Man skolotāji teica, mam, vai tu var lūdzu iedot? bet jā, tas viss par ekskursijām. Nu, super! Paldies tev, Aminata, ka tu šorīt tik agri piecēlies. Paldies, ka uzaicinājāt. Man jau prieks. Es nāku ciemos. Tev vasarā iznāca EP, Savaļas pusē, vai ne? Un es atceros, ka mums bija diskusija par to, jo man no šī te albuma patika viena, ļoti, ļoti patika viena dziesma Paismas bēgums, ko es arī tūlīt uzspēlēšu, bet tu man minēji, ka šai dziesmai kaut kas vēl būs, vai būs. Mēs gaidām, jā? Būs, gaidies, tas būs šogad? Vai, tas vai? Būs nākamgad. Ok. Redz kā. Jā. Paldies tev, ka ieradies šorīt saskarsmes problēmās. Viesos Aminata un lai skan Paisums un bēgums. Čau! Čau! Saskarsmes problēmās!